Re, viss ēters ir te! 17 Ukrainas karavīrus uzņēmusi Rīgas Austrumslimnīca. Tā ir jau otrā šāda Ukrainas aizstāvi grupa, kam nepieciešama steidzama un sarežģīta ārstēšana. Ievainotie vēlas pēc iespējas ātrāk justies labāk, atgriezties dzimtenē, bet līdz tam viņiem priekšā sarežģītas operācijas un rehabilitācija, un stāsta Vitāna Strate. Speciāli aprīkotais autobuss Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīniku sasniedza šodien ap pusdienas laiku. Visiem karā ievainotajiem veikta vispārējā apskate, un tālāk pacienti pārvietoti uz dažādu stacionāru ārstniecības nodaļām. Jūtos es brīnišķīgi. Vitālijs ir priecīgs par to, kas saņems medicīnisko palīdzību, konkrēti rehabilitāciju, jo viņa un palātas biedru ceļš tuvāko dienu laikā vedīs uz rehabilitācijas centru Vaivari. Es karā zaudēju kāju. Karojām pret tankiem Severdonetskā. Tur bija smagā tehnika, un tieši tur es zaudēju savu kreiso kāju. Bija ļoti smagi, bet es izdzīvoju. Šis ir otrais autobuss no Ukrainas, kas Austrumu slimnīcā nogādājas cilvēkus no karadarbības zonā. Pirmais ieradās vēl vasarā, augustā. Un četri no iepriekš atvestajiem pacientiem vēl nav izrakstīti no slimnīcas. Ārsti rēķinās, ka arī šodien atvesto vīriešu atveseļošanās var nebūt ātra. Pamatā visi tie jauni vīrieši, kuriem ir sprādzienu traumas, ar daudziem tādiem mīkstu audu kropļojumiem. No, ar paliekošām invaliditātēm. Tad vēl bija pacients arī ar smadzeņu bojājumu, kam jau vēl joprojām šķēmba galvā, bet jā, tur viņa apskatīs neiroķirurgu par iespējamību kaut ko darīt vai ne. Pašlaik daļa pacientu izvietoti Gaiļezerā, vēl daļa pārvesti uz stacionāru Biķernieki. Ceļš ir bijis garš, 16 stundas, protams, ka viņi ir noguruši, bet viņi ir arī priecīgi, jo saņems arī kvalificētu ārstēšanos un jau no rīta ar viņiem sasveicinājos, iepazinos ar viņiem, tā kā rūpēsimies par mūsu Ukrainas kareiviem. Pacientiem tika veikta rūpīga izmeklēšana. Laiks atpūsties šodien bijis nevien karavīriem, bet pēc vairāku stundu atelpas ceļā atpakaļ uz Ukrainu gatavi doties šoferi un medicīnas personāls. Vitāna Strategarsko-Vaļevskis, Latvijas televīzija.